izsmēķus, cigarešu paciņas, čekus, biļetes un dažādu uzkodu iepakojumus. Parkos, ceļmalās un citās vietās, kuras vairs neklāj sniegs, var manīt biežāk. Kā nokūst sniegs, tā kopā sniegpulksteņiem uzsied arī dažāda veida atkritumi, kas pa ziemu ir gan dabā bijuši izmesti un sniegs tos apsedz, gan arī ir cilvēki, kas šos atkritumus arī mērķtiecīgi ir metuši, cerot, ka tiešām sniegs tos noseks un nebūs redzami. Esot gan jāpatur prātā, ka ne visi atkritumi, kas sastopami dabā, ir zemē nomesti tīši, jo tos pa pilsētu mēdz izmētāt arī putni un vēju. Ne tikai mēs to novērojam, kas kustot sniegam atsedās šie atkritumi samērā lielā daudzumā, bet mēs jau to jūtam arī no iedzīvotāja zvaniem, kas mums pienāk namsaimnieku infocentrā. No zvanu viedokļa tāda sajūta, ka šogad ir vairāk, bet mēs nevaram tīri tādu nomērot salīdzināt ar pagājušo gadu. Valmierā no urnām publiskās vietās vidēji nedēļā apsaimniekotāji savācot ap 9 kubikmetriem atkritumu. Un tiem papildu tagad arī atkritumi, kas atrodami ārpus urnām. Apmēram mēnesī 5 līdz 10 kubi nāk atkritumu klāt tieši tādi, kas ir savākti no zaļajām zonām. Tas ir tas daudzums apmēram, kas ir papildus nāk klāt. Tikmēr uzņēmumā Vizija Urban, kas nodrošina uzkopšanu vairākās pašvaldībās, stāsta, ka Liepājā, Tukumā un Jūrmalā neizjūta tādu sezonalitāti atkritumu savākšanai, kā piemēram Rēzeknē. Mēs jau viņus uzsākam janvāri, jo šajās pilsētās sniegs bija nokusis vairākas reizes. Mazliet savādāka situācija ir Latgales pusē, kur mēs uzturam šīs pilsētas. Tur sniegs vēl joprojām ir. Un ir vēl diezgan daudz. Tur šie pavasara darbi uzsāksies nedaudz vēlāk. Vidēji dienā, kā kurā pilsētā, savācot no 3 līdz 6 kubiem dažādu atkritumu. Tā, lai iedzīvotājiem būtu saprotami, tie ir 5-6 šie lielie zaļie konteineri. Ja tā paskatāmies procentuāli, tad noteikti, ka 80% mēs savācam no atkritumu urnām un 20% ir spiedrazojums zaļās zonas un ietes. Uzrunātajiem uzņēmumiem šie sezona mīs darbi papildus slodzi nenes, jo tas ir plānots darbs. Par atkritumu nonākšanu vidē ir arī pozitīvi novērojumi. Piemēram, retāk sastopams stikla un plastmas pudeles, ko saista ar depozītu sistēmas ieviešanu. Mēs esam pamanījuši pilsētās vai pašvaldībās, kur atkritumu urnu skaits ir vairāk nekā citās. Mēs redzam, kad izmesto atkritumu apjoms, šie sīkie, smalkie atkritumi, kā izsmēķi, cigarešu paciņas vai šie transporta, autotransporta pārvietošanās biļetes vai taloni tiek izmests mazāk. Taču joprojām nāks saskarties arī ar negatīviem gadījumiem. Šonedēļ Valmieras namsaimnieks saņēma ziņu par izgāztiem atkritumiem lielā daudzumā pie kādas mājas publiskā vietā Valmierā. Šajā gadījumā gan pašvaldības policijai esot izdevies vainīgo atrast. Santa Adamson, Mārtiņš Jakobsons, RTV.